Okay, hello everyone, and many Labdien thanks. visiem un paldies, ka pievienojaties šodien šai sesijai. Esmu Anastaša Stognī un esmu ļoti pagodināta, ka varu vadīt šo te paneli. Esmu žurnāliste, strādāju Financial Times, rakstu par Krieviju. Un temats, par kuru šodien runāsim, ir informatīvais karš un kā nezaudēt tajā, ja mūs apžilbina īstermiņa uzvaras. Es domāju, lai iepazīstinātu paneļa diskusijas dalībniekus un arī, lai aizsāktu šo tematu, varbūt jūs varētu īsumā definēt, kas ir šīs īstermiņa uzvaras un kā vispār informatīvajā karā mēs varam definēt Viktoriju. Es sāku šeit. No manis pa labi, Jānis, lūdzu. Manā skatījumā informatīvais vai kognitīvais karš neatšķiras no reālā kara. Manuprāt, uzruna dezinformācijas karā nozīmē uzvara kaujas laukā, un tā ir mana definīcija. Vai esat pamanījuši kādas īstermiņa uzvaras? Manuprāt, lielākā uzvara, kuru esam guvuši šajā karā, bija pašā sākumā, kad ASV kampaņa, var teikt, atņēma jebkuru asumu Krievijas propagandai. Un viņi nezināja, ko tad darīt, ja viņa nolūki ir zinām visai pasaulē, izņemot pašiem krieviem. Tas sagrāva viņu stratēģiju, viņu kampaņu un kaut kādā mērā arī veicināja uzvaru kaujā par Kijevu. Un es domāju, tas bija izšķirošs elements šajā karā. Virzīsimies tālāk. Pirms es atbildu uz jautājumiem, man jāpasaka paldies, ka uzaicinājāt mani, esmu pirmo reizi šajā konferencē. Ukrainas skatījums attiecībā uz īstermiņa uzvarām. Protams, šī mūsu noturēt spēja izturēt šo Krievijas dezinformācijas kampaņu. Un mēs mēs esam arī segmējuši izpratni par mēdīju pratību mūsu valstī. Mēs arī saprotam, ka tā nav tikai dezinformācijas kampaņa, kuru var ignorēt, vai kuru var nelikties nezinis. Izmantojot tādus izglītojošus līdzekļus, mēs esam veidojuši karikatūras bērniem, kas ir dezinformācija, kas ir boti, kas ir informatīvais šis te burbulis. Papildus arī tam mēs arī piedāvājām mācības mūsu studentiem, arī valsts pārstāvjiem, arī valsts iestādēm. Un es domāju, ka tas ir īstermiņā, tās ir īstermiņa uzvaras, bet nākamais līmenis būs, es domāju, jau strateģiskāks darbs ar mūsu valstību un arī regulējums. Paldies, paldies! Jūsuprāt, kādas ir īstermiņa uzrunas? Liels paldies, ka uzaicinājāt mani. Domājot par mani un globālās ASV valsts departamenta globālās iesaistes centru, ikdiena, kad var sakārtināt Solovjovu vai Peskovu, tā ir uzvara. Ir īpaši tad, kad viņi dusmīgi komentē un dod saites uz mūsu ziņojumiem un izplata tos mūsu ziņojumus šādā veidā. Tāds viens konkrēts piemērs, tas bija apmēram pirms 8 mēnešiem. Mēs vērojām Krievijas dezinformāciju, kā tā tiek plānota, kā tiek grib apvainot Ukrainu, ka Ukraina izmanto tā dēvēto netīro bumbu, kas izplat netīro radioaktīvo materiālu. Mēs pētījām šos pretizlūkošanas ziņojumus, arī konkrēti tādas vietas frontes līnijā, jo kur viņi saviem kareiviem izdalīja arī šos īpašos aizsardzības tērpus. Parasti jau saviem kareiviem kaut ko tādu neizdala, ja gaida. Un mēs par to jau sākām runāt publiski un to atklājām, kas varbūt mums nedaudz kaut kā kaitējām pretizlūkošanai, bet mēs redzējām, ka Krievija plāno Ukrainu apsūdzēt par to un šo kampaņu pārtrauc.
Protams, mēs nevaram būt pārliecināti, ka viņi nākotnē to nedarīs, bet to viņi neizdarīja. Un viņi tiešām, Krievija neuzmeta šo te tā dāvāto netīro bumbu, kas būtu ļoti bīstami. Arī man šķiet, ka tā ir uzvara, bet diezgan liela uzvara, bet par mazām īstermiņa uzvarām. Visas īstermiņa uzvaras, protams, virzās uz šo ilgtermiņa mērķi, protams, tā ir Ukrainas uzvara. Un Ukrainas uzvara un miers atbilstoši Ukrainas nosacījumiem. Un cerams, ka Ukraina uzvarēs un Krievija būs militāri sakauta, tā kā Sārta kungs arī teica. Informatīvajā kaujas laukā mēs redzam arī šādas pašas uzvaras, tāpat kā militārajā kinētiskajā jomā. Bet tomēr pēdējo 20 mēnešu tādā griezumā mēs varam minēt šādas uzvaras Ukrainas, Eiropas Savienības un globāli. Sākot ar to, visi atcerēsimies pirmajos šajos te kara vakaros prezidents Zelenskis un ar saviem palīgiem uzņēma šo te video un rādīja, mēs esam šeit. Arī Čūskas sala un visi tajā laikā apguva šo to no krievu valodas tajā brīdī. Un varbūt arī, ka visi atceras, kā Ukrainas vecmāmiņa arī tā kā atbrīvojās no drona. Un tad ir viss tādi jauki stāsti, bet Eiropas līmenī, manuprāt, lielākais stāsts par panākumiem ir tas, ka mēs visi esam saglabājuši savu vienotību, ko Krievija negaidīja. Krievija gaidīja, ka mēs strīdēsimies savā starpā, ko darīt, bet ne. Mēs esam visi bijuši ļoti vienoti, mums ir vienota pozīcija, valstis, valdības, bet arī sabiedrības. Un ir šis te nostāja, ka mēs cīnīsimies par Ukrainu līdz pat beigām. Un trešais līmenis ir globālais. Apvienotajās nācijās, es domāju, mēs redzējām šo te arī uzvaru. 140 valstis atbalstīja Ukrainu un vērsās pret Krieviju. Ukrainai ir bijušas šīs uzvaras un šie stāsti, ko var izstāstīt. Un tagad varbūt cilvēki šaubās, vai nav kaut kāds tāds nogurums vai pretuzbrukums norit tik ātri, kā varētu gribēt. Bet ko var sagaidīt? Ko var sagaidīt no Ukrainas? Lai tā Ukraina katru dienu uzspridzina Krimas tiltu tiešām? Jā, ļoti jautājums vietā. Jurģi, jūs laikam esat pēdējais, bet varbūt jūs arī varētu definēt mazās uzvaras un minēt kādus piemērus. Bet tāpat arī varbūt jūs varētu nedaudz parunāt par pretrunām, ja tādas ir starp mazām uzvarām un ilgtermiņa skatījumu, un cik gatavi jūsuprāt rietumi ir cīnīties šajā ilgtermiņa informatīvajā kaujā. Paldies par šiem diviem jautājumiem. Ja runā par īstermiņa uzrunām, es skatītos uz politiku, un es domāju, ka ļoti svarīga uzvara, ko panācām, ir tas, ka mēs nevis tikai vienkārši runājam par to, par šo informācijas manipulēšanu, bet mēs kaut ko sākam darīt. Un vēl viena uzvara Eiropas Savienības līmenī bija tas, ka tika pieņemts īpaši tāds rīku komplekts padomei. Eiropas Savienības padome pieņēma šo te rīku tādu, un lai vērstos pret šādu ārvalstu manipulācijām. Un mums ir arī digitālo pakalpojumu tāds likums, lai mēs varētu vērsties pret dezinformāciju sociālo mediju platformās. Un tīri runājot par rīcību, es domāju, īstermiņa uzvara ir sankcijas. Mēs aizliedzām raidīt dažus no šiem te, tā kā Sputnik, Russia Today, šiem kanāliem liedz raidīšanu. Bet ja tagad otrs jautājums, domājot par ilgtermiņu. Manuprāt, ir grūti uz to atbildēt. Ja es gribētu rast kaut kādu analogu, man būtu jāpārfrāzē Guns N' Roses dziesma, vai jāpiemērojas vai jāmirst. Īstermiņa uzvaras, par tā mums nevajadzētu priecāties, jo Krievijas federācija un arī citi ir ļoti skaidri veido struktūras ilgtermiņa spēlē. Un mums ir jāpielāgojas. Ja es mēģinātu kaut kādā veidā šo gatavību tā kā nodefinēt,
tādos divos blokos gatavība. Pirmkārt ir svarīga, lai ir politiskā vadība vai politiska uzmanība, ko pievērš šiem jautājumiem. Un arī, lai būtu enerģija mobilizēties, jo autokrātijas ir ļoti labi mobilizētas. Mēs redzējām, kā viņi to dara. Un, protams, aiz mobilizācijas ir jābūt arī resursiem, jo pretējā gadījumā, ja mums nav resursu, tad mums ir tikai cilvēki, bet mums vajag institūcijas, budžetus, rīkus, lai arī monitorētu dezinformāciju. Ir šie trīs dažādie leņķi, bet es domāju, ka mums patiešām ir pozitīvi iegūmi, bet ir ļoti daudz vēl darāmā. Paldies par visu jūsu ieguldījumu, un es arī piekrītu jums, ka mums nevajadzētu ļaut, ka īstermiņa uzvaras mūs apžilbina, bet arī tomēr mums nevajadzētu tais novērtēt par zemu. Un otru jautājumu es gribētu uzdot cilvēkam, kurš tiešām cīnās šajā informatīvajā karā Ukrainā frontes līnijā. Jautājums, kā Krievijas dezinformācijas stratēģija un šis te rīku klāsts ir attīstījies pēc iebrukuma Ukrainā? Es varētu sacīt, ka mēs, mēs revolucionāras lietas, mēs bloķējām Odnoklassniki, Kontakti, mēs bloķējām prokrieviskas televīzijas. Prezidents izveidoja šo centru, lai vērstos pret dezinformāciju, jo viņš paredzēja, ka tas intensificēsies. Jo kopš 22. gada 24. februāra šie masīvie, intensīvie uzbrukumi mūsu informatīvai telpai, tie nav salīdzināmi ne ar ko. Un es varu tikai sacīt, ka šobrīd tie koncentrējas nevis uz mums, bet uz rietumvalstīm kopumā. Bet, protams, viņi strādā arī pret mūsu valsti, izmanto mūsu ievainojamības, lai destabilizētu, diskreditētu mūsu valdību, arī mūsu sabiedrību. Bet viņi mainas to fokusu. Taču, ko mēs darām? Mēs arī esam mainījuši savu pieeju. Mēs bijām tā kā analītiskais centrs, kas apkopo dažādus no šos te monitoringa datus no dažādām valsts institūcijām, organizācijām, un veidojam tādu kopainu, lai saprastu notiekošo. Taču es domāju, ka pēc 24. februāra visas valsts institūcijas saprata, ka mums ir jākoncentrējas uz publisko komunikāciju, mūsu sociālo tīklu konti, arī mūsu. Es domāju, ka arī mūsu šis izlūkošanas dienests arī ir, un visi drošības dienests arī kļuva ļoti populāri. Mums visu laiku ir jākomunicē ar mūsu cilvēkiem, kas notiek, vai kaut kas no tā, kas parādās, ir taisnība vai nav taisnība. Un ko mēs darām vēl papildus tam? Protams, ar to vien nepietiek. Mēs arī strādājam, protams, ar slepenajiem dienestiem Ukrainā. Ja mēs redzam tā dāvātos propagandistus, kas sūta šo dezinformāciju, mēs nododam tālāk šo informāciju. Viņi var šos cilvēkus pakļaut sankcijām, var uzsākt kriminālu izmeklēšanu, jo kara laika dēļ, kara stāvokļa dēļ, mums ir panti krimināla kodekstā arī pret kolaboracionismu un izmantojam jebkuru iespēju, lai ierobežotu šādu cilvēku darbību, kas konstanti destabilizē mūsu valsti. Un, protams, mēs arī cenšamies arī strādāt ar nevalstiskajām organizācijām mūsu valstī. Ja redzam kaut kādu informāciju, tātad mēs arī sūtam arī savus monitoringa rezultātus un viņi var arī atzīmēt un Facebookā un citur Twitterī arī norādīt, ka tā ir dezinformācija. Mēs esam bloķējuši vairāk nekā 200 YouTube kanālus mūsu teritorijā, kuros bija tikai un vienīgi dezinformācija. Un mēs arī veicam lielus pētījumus par plašām dezinformācijas kampaņām un dalāmies ar rezultātiem ar mūsu sabiedrību. Mums ir tā publiskā komunikācija, bet arī sniedzam šo informāciju ar mūsu partneriem un arī par tādu dezinformāciju, kas nāk jau no 2014. gada, arī melnā tirgus tādiem ieročiem. Arī Krievija joprojām cenšas izmantot kaut visas iespējas mūs diskreditēt. It kā
visi tie ieroči, ko mūsu partneri mums ir iedevuši, mēs pārdodam melnajā tirgu, un tagad Hamas to izmanto pret Izraelu. Pilnīgas muļķības, bet šī dezinformācija tiek turpināta. Un tā visiecienītākā lieta, ko viņi arī dara, rada šīs dezinformācijas kampaņas ārzemēs, lai mazinātu rietumu partneru atbalstu mums. Un, piemēram, šis stāsts par Zelenski, ka viņš piesavinās rietumu naudu, tur bija gan viltoti video materiāli, gan daudz kas cits. Un mēs visu laiku stāstam saviem partneriem un norādām, ka šīs ir visiting some country, they're creating dezinformācijas kampaņa. Vai arī par mūsu pirmo lēdiju vienmēr, kad viņa apmeklē kādu valsti, parādās kampaņas, ka viņa ir kaut ko ļoti dārgu nopirkusi, izmantojot mūsu rietumu partneru naudu. Pēdējā reize bija Ņujorkā, kad viņu apvainoja, ka viņa ir nopirkusi Cartier juvelieru izstrādājumus par $1 miljonu, bet šī kampaņa nāca no Nigērijas resursiem. Viņi publicēja čeku, un Cartier veikala darbinieks sāka runāt par šo te pirmo lēdiju. Tur bija video, ko Nigērijas avoti apstiprināja, un uz čeka ir datums, kad pirmā lēdija nebija Ņujorkā, bet gan Kanādā. Vienmēr, kad viņi vēlas rīkoties radoši, reizēm tas nostrādā. Cilvēki ierauga to savos vietāruņos un pat nepacenšas pārbaudīt, vai tas ir pareizi vai nē, vai tā ir taisnība vai nē. Un tāpēc mums ir jāstrādā ar partneriem, jāinformē par šo, lai viņi var izmantot savus līdzekļus jau kā to apturēt, bet mums arī problēmas savā valstī. Piemēram, Telegram avots, un arī no turienes nāk daudz informācijas. Un, piemēram, Ukrainā nevar bloķēt Telegram kanālus, ka ja bloķē kontakti un Одноклассники, tad ir alternatīva Facebook, bet Telegram kanāli, cerams, ka WhatsApp kanāli parādīsies un mēs varēsim pāriet pie tiem, bet vēl joprojām šīs ir tās problēmas, kas mums jārisina. Un es domāju, ka galvenās lietas, ko mēs esam iemācījušies, ir neatslābināties, strādāt 24 stundas dienā. Un otrais, mēs sapratām, ka strateģiskās komunikācijas ar sabiedrību ir visa pamatā, tas ir būtiski, un mums ir jāsadarbojas, mums ir jākoordinē ar valdības iestādēm šīs darbības. Papildus tam arī noteikumi. Digitālo pakalpojumu likums ir ļoti labs, bet, diemžēl, mēs nevaram pievienoties. Cerams, mēs pievienosimies Eiropas such regulations. That's why Savienībā varēsim to izmantot, bet mūsu valstī mums nav šāda regulējuma, un tāpēc mēs pie tā strādājam. Paldies par šo lielisko aprakstu, raksturojumu, kas notiek uz vietas, un ļoti labi, ka jūs pieminējāt mācības, ko jūs esat guvuši, jo šo jautājumu vēlējos uzdot arī pārējiem, ko viņi ir iemācījušies no šīs pieredzes, kādas mācības ir gūtas no Ukrainas pieredzes, sekmīgi cīnoties ar Krievijas propagandu, kas visu laiku pastiprinās un kas tagad ir vērsta adresēta ne tikai Ukrainai, bet arī rietumiem. Vai varat padalīties ar savu pieredzi, savu viedokli vai mācībām, ko esat guvuši? Es domāju, ka viena no pirmajām lietām, kas ir arī svarīgākā, ir tas, ka efektīvākais veids, kā cīnīties ar dezinformāciju, ir atmaskot to. Un tātad būt pirmajiem ar pareizu informāciju, tas ir svarīgākais. Otra mācība
tieši tāpat kā militārajā kaujas laukā. Tas ir pilnvaru deleģēšana tiešām uz attālinātākajiem līmeņiem, un tieši tas pats attiec uz komunikāciju. Ja vēlaties hierarhiskas komunikācijas, tās nestrādās, ir jāuzticās zemākajiem ķēdes līmeņiem. Viņiem ir jāpiešķir brīvība, un viņi nāks klajā ar daudz labākiem risinājumiem nekā jebkurā hierarhiskā sistēmā. Trešais, nav vajadzīgi birokrātiskie rīki, inovatīvas, ārpus rāmju izejošas ziņas ir tās, kas darbojas, un ja mēs darām kaut ko ļoti nogurdinošu, garlaicīgi, tad nevajadzētu būt pārsteigtiem, ka tas nedarbojas. Vēl kādi papildinājumi, kā cīnīties ar propagandu? Es vēlētos papildināt Jāni. Es domāju, ka svarīgi ir arī tas, lai būtu narratīvs, kvalitatīvs un būtu tīkls. Tieši tāpat kā uzbrucējiem, viņiem ir savi tīkli, viņiem ir šīs te pilnvarotās personas. Un Ukraina ir pierādījusi, ka ar mēdījiem, gan nacionālajiem, gan reģionālajiem, gan pilsoniskās sabiedrības organizācijām var panākt efektivitāti un nodot ziņu. Vismaz man personiski vēl viena lieta ir rīkoties ātri. Komunikācijā ir nepieciešama ļoti ātra rīcība. Ir jārēģē ļoti ātri. Protams, ir ļoti jauki, ja ir kapacitāte nāk klajā ar savām ziņām, bet ir jābūt arī kapacitātei, lai tieši vērstos brutālā veidā pret šo. Un attiecībā uz Ukrainas pieredzi mums ir tiešām jāaplaudē Ukrainai, jo jums ir izdevies iznīcināt šo Krievijas pārākumu gan militārajā jomā, gan visu šo stāstu par brāļu tautām, un lietas ir tiešām mainījušās, un es domāju, ka tas ir bijis ļoti svarīgi. Vai jums ir kādi piemēri arī prātā? Jūs minējāt, ka mums ir jābūt radošiem, atmaskojot šos propagandas naratīvus, varbūt ir kādi piemēri. Es aicinātu visus iespējams šī tāda kā mazliet reklāma, bet es aicinātu visus aplūkot mūsu tīmekļa vietni. Katru dienu mēs analizējam jaunus dezinformācijas stāstus un atmaskojam tos. Mums ir valsts departamenta vietnes, kur ir šī informācija, bet tur nav nekā radoša un inovatīva. Tur, protams, ir oficiālie ziņojumi, bet radošuma piemērs. Kad Somija pievienojās NATO, viņiem tur bija jāpierāda, ka jūs neesat robots, lai aplūkot tīmekļa vietnes, un tur viņi bija izmantojuši piesnīgošu mēžu un lūdza jūs atzīmēt 15 noslēpušos Somijas snaiperus. Tas arī bija tāds noteikti vērsts pret Krievijas naratīvu. Mēs esam redzējuši, kas notiek kaujas laukā Ukrainā, un tā ir tiešām īstā frontes līnija. Bet mēs raugāmies arī uz vietauruņiem, kas mums katram ir kabatā, un arī tur notiek kaujas, arī tas ir kaujas lauks. Jo Krievija jau īsteno šo kāru caur katru no mūsu vietauruņiem. Mums ir jāsaprot, cik agresīva ir
Krievijas šajā ziņā. Šīs ziņas palaist ir ļoti lēti un vienkārši. Viņiem ļoti labi veicas, un Krievijā mēs saskaņā ar mūsu aplēsēm tam tiek tērēt līdz $6 miljardiem gadā. Viņi zina, ka tas darbojas, un tāpēc viņi tērē lielus līdzekļus, lai to darītu. Un arī sociālajos mēdījos ļoti daudz šādu ziņu, un to ir nepieciešams kontrolēt, un pret to ir nepieciešams vērsties ar kopīgiem spēkiem. Mēs saprotam, ka cīņa pret Krievijas dezinformāciju ar milzīgo budžetu ir svarīga, bet te pašā laikā ir arī citi spēlētāji, kas rada dezinformāciju. Jautājums ir, kā līdzsvarot centienus starp Krieviju un citiem spēlētājiem, vai mums ir laiks vērsties arī pret citiem spēlētājiem, kā rietumiem vajadzētu reaģēt šajā komplicētajā dezinformācijas vidē. Es gribēju paturpināt jūsu teikto. Really rocking it. So yes. Man ir prieks sadarboties ar jums, un jums ļoti labi veids šajā darbā. Protams, šī kustība izplatās un vēršas plašumā, un tāpēc nākotnē būs ļoti daudz darba. Un šī dezinformācija, protams, nāk ne tikai no Krievijas, bet arī citiem spēlētājiem. No mūsu skatījumā, tā kā mēs esam uz robežas, uz Eiropas Savienības un NATO robežas, protams, informācijas vide un draudu informācijas vidē vienmēr mums ir aktuāls jautājums, un tāds saglabāsies paredzamā nākotnē, un tam ir acīm redzami iemesli. Mēs esam šo pieredzējuši jau 30 gadus, kopš Latvija atguva neatkarību, un kopš pievienojāmies Eiropas Savienībai un NATO un nekļuvām par Krievijas koloniju. We have some practice. Mēs kaut ko zinām par viņu metodēm, par viņu izmantoto taktiku. Mums ir arī zinām praktiskā pieredze cīnoties pret to. Bet mums tiešām daudz atmaskošanas darba un tāda proaktīva atmaskošanas darba. Un nākamnedēļ arī sāksies jauna kampaņa, kur tiks apvienot šīs pieejas. Un šo spēlētāju skaits pieaug. Un iemesls tam ir tāds, ka tas darbojas, un papildus tam tas ir arī labs bizness. Krievija dominē, Ķīna ir lielākais spēlētājs citos reģionos, tāpat jāpiemina arī Irāna. Ir arī citi lielāki nevalstiskiem spēlētāji šajā jomā, bet viena no galvenajām iezīmēm tiem visiem ir nepieciešama infrastruktūra, digitālā infrastruktūra, pamatojoties uz kuru tie var darboties, un tāpēc es uzskatu, ka tā vietā, lai raudzītos uz šiem individuālajiem apdraudošiem spēlētājiem, svarīgākais ir skatīties uz iespējotājiem. Un te mēs nonākam atkal pie jautājuma, kāda ir sociālo mēdīju platformu atbildība un loma. Un ļoti labs nesens piemērs ir iepriekš kā Twitter pazīstamā platforma, kur līdz īpašnieka maiņai tā bija tiešām pieejama Krievijas propagandai, bet 2 mēnešus pēc īpašnieku maiņai mēs redzam, ka Krievijas propagandas sniegums ir dubultojies, vairāk kā dubultojies. Es ceru, ka izdosies īstenot digitālo pakalpojumu likumu,
Bet manā skatījumā šī ir galvenā uzsvara joma, jo šeit ir iesaistīti visi. Vai tā ir tikai Krievijas propaganda? Mums ir pastāvīga datu bāze, ko mēs uzturam, tā kā tie nav tikai mani novērojumi. Ja tie būtu mani novērojumi, tad es teiktu, ka nē. Un tagad Izrēlā izvēršoties kārā, mēs redzam, ka situācija ir daudz sliktāka, un mēs jau Ukrainas kara sākumā redzējām to. Un viens no iemesls ir, ka X ir kļuvusi par platformu, kur šīs aktivitātes ir daudz vairāk atļautas. Un runājot par citiem šiem kārajiem konfliktiem, kas notiek šobrīd, ne tikai šeit Eiropā, bet arī citur, un, protams, tas nav vienīgais. Un rietumi arī nav vienīgais Krievijas dezinformācijas mērķis. Es ierosinātu nedaudz vairāk parunāt par Krievijas propagandas globālo tvērumu, kādi ir tie citi reģioni, kuri ir Krievijas mērķis un ko Krievija grib sasniegt un tajos tā dēvētajos globālajos dienvidos un arī citos reģionos, kurus skar Krievijas propaganda. Mēģināsim iezīmēt plašāku kopainu, lūdzu. Es strādāju globālajā iesaistes centrā, jā, man tāpēc arī tiek šis globālais jautājums. Jā, mēs redzam draudus daudzām valstīm, un arī nāk no daudzām valstīm, un pašreizējais konflikts Izrēlā un Gazā parādās gan tie paši, kas jau ir izmēģinājuši visu, ko var, gan arī vēl parādās arī citi darboņi. Ķīna ir tāda ilgtermiņa spēle. Nu, tai labāk patīk, ka tā var kontrolēt savus vēstījumus globālo mediju platformās. Irānā ir vietas, kur tā ir ļoti aktīva, un kura tā ir, bet citur nē. Krievijā ir globāls tvērums. Krievija savu dezinformācijas miskasti katru dienu izber pasaulē. Un viņi to dara tik daudz un nepārtraukti, ka kaut kas jau kaut kur aizķersies un sasniegs mērķus. Un tie mērķi reti kad ir virzīti tādas Krievijas politiskās prioritātes. Protams, katrai valstī ir jāizmanto līdzekļu savu mērķu sasniegšanai, bet Krievija manipulē ar informāciju ne obligāti, lai sasniegtu šos mērķus, bet vienkārši, lai radītu haosu un šķelšanos citās valstīs. Un gandrīz ikvienā valstī esam redzējuši šādus piemērus, kur Krievija manipulē ar informāciju, lai mazinātu uzticēšanos valdības institūcijām, apšaubītu taisnīgu vēlēšanu ticamību, neusticētos tiesu varai, neusticētos medijiem šajās valstīs. Jo Krievija uzskata, ka haosa radīšana, tīpaši demokrātiskās valstīs, kas ir vadīgi saistot to rietumiem un NATO, tas nāk tai par labu. Un vai tas notiek manā valstī vai citās valstīs, mēs varam atrast daudz šādu piemēru. Es minēšu vienu 2017. gadā, es pasniedzu Džordža Vašingtona universitātē, varbūt kāds šeit arī par to dzirdēja. Mums bija tāda pretruna, Kolens Kaperniks, šis te futbols, kurš nometās ceļos, kad tika atskaņota himna, lai sekmētu tādu lielāku cieņu pret afroamerikāņiem. Un citi spēlētāji viņam pievienojās, un tur bija tāds pretrunīgs jautājums. Mēs izpētījām vairāk kā 2000 tādus ierakstus sociālos medijos. Apmēram 65% no šiem ierakstiem nenāca no Savienotajām valstīm. Un ir ļoti maz no NFL tādi fani ārpus ASV ir ļoti reti sastopami. Lielākā daļa no šiem ierakstiem nāca no Pēterburgas, no Krievijas. Viņi iesaistījās leģitīmā diskusijā Amerikā. Un tātad tur bija rakstīts, jums ir jāceļās un jācīnās par savām tiesībām. Un arī vienlaikus viņi sūtīja tādus ziņojumus arī labējiem. Viņi sabradā Amerikas karogus, pļauj uz veterānu
kapiem, jums ir jācīnās pret viņiem un tiešām centās izraisīt sociālas sadursmes šādā veidā. To mēs redzam katru dienu visās valstīs, ka Krievi izmanto šo te manipulāciju ar informāciju, lai tās problēmas, kas valstīs pastāv, tā izvērstu, paplašinātu, pastiprinātu. Un tāpēc mums visiem kopā ir jācīnās. Atspēkojot šo informāciju pirms tā parādās, kad tā ir parādījusies, lai cilvēki saprastu, ka tas, ko parādās viņu telefonos, tas ir manipulācijas. Mēs nevienā valstī, kurā esam strādājuši, pētījuši, neesam atraduši situāciju, kur Krievija nemanipulētu ar informāciju. Ja drīkstu piebilst, te parādās interesanta tāda iezīme, ko mēs redzam šajos reģionos. Un tas ir pētnieki arī Afrikā to konstatējuši, parādījuši un demonstrējuši, ka šīs te mākslīgā intelekta izveidota personība pieņēma 60 darbā žurnālistus, lai izveidotu ziņu platformu. Un mēs arī Ukrainā redzam, mākslīgā intelekta žurnālisti ražoja ļoti daudz rakstu, kā pārstāvot šo te multiplicējot Krievijas naratīvu. Tā kā mēs redzam jaunas tādas tendences, ko viņi izmēģina globālajos dienvidos un pēc tam vēlreiz tā kā izmēģina šeit mūsu reģionā. Tā kā es gribētu patiešām brīdināt, lai mēs piesargāmies no mākslīgā intelekta radītajiem žurnālistiem. Jā, tas ir biedējoši ar īstajiem žurnālistiem. Kā jums šķiet, pasaule ir gatava šādiem izaicinājumiem? Draudu ainava visu laiku mainās, tehnoloģija piedāvā jaunus veidus, kā uzbrukt un arī kā aizstāvēties, un jaunus tādus izturētspējas veidus. Es esmu tā saprātīgi optimistiski noskaņots, jo mums ir jābūt optimistiskiem. Būs grūti laiki, nāks grūti laiki. Dezinformācijas līmenis būs augstāks nekā šobrīd un būs milzīgi izaicinājumi. Piemēram, vai mēs varēsim atšķirt reālo materiālu digitālajā pasaulē vai nē. Aizvien vairāk mums būs grūtāk atšķirt. Un tomēr es gribētu sacīt, ka demokrātijām ir lielāka izturētspēja nekā šķiet, un autokrātijas tipiski šķiet tādas izturīgākas nekā tās ir realitātē. Un es tiešām tā kā manas nākotnes cerības, liktu uz to. Es gribētu piebilst vēl to, ka es pilnībā piekrītu tam, ka viss kļūs aizvien izsmalcinātāks, un mēs redzam arī kāda koordinēta īsta uzmanība kļuva par koordinētu neīstu uzvedību un rīcību. Un mēs redzam šos procesus, kurus mēs nevaram apturēt, bet mums pie tā ir jāstrādā strateģiski. Un mums ir jāsaprot, kā to iespējams regulēt. Diemžēl mums ir mūsu unikālā pieredze, un mēs esam atvērti, gatavi ar to dalīties. Un cerams, ka mēs visi kopā varam atrast risinājumus, kādā veidā šajās kaujās uzvarēt. Paldies, un pirms mēs pārējām pie jautājuma daļas, es ierosinātu vai lūgtu analītiķiem atbildēt uz pēdējo jautājumu. Mēs neesam runājuši par konkrētiem dezinformācijas naratīviem, bet, manuprāt, ir viens, kas ir īpaši svarīgs. Tas ir tas devātais, tāds nogurums. Ka cilvēki rietumos ir noguruši no stāsta par Ukrainas kāru un vispār par konfliktiem kopumā. Vai šis nogurums no ziņām tiešām pastāv, vai tas ir mākslīgi izveidots naratīvs? Un ja tāds nogurums no ziņām ir, ja tāds patiešām pastāv, kā tad pret to vērsties? Ja drīkstu, nesenie pētījumi ir parādījuši, ka rietumos pat ap 40% no iedzīvotāju aktīvi izvairās lasīt ziņas vai uzklausīt ziņas. Un tā ir tā tendence, un to mēs redzam, ka šī tendence pieaug, tā realistiska, taču tā ir parādība, saprotama, ka ir tik daudz negatīvā. Tā ir varbūt normāla reakcija. Ko mums vajadzētu darīt? Vajadzētu atgriezties pie tā, kas iedarbojas uz cilvēku emocijām, un atgriezties pie tiem naratīviem, kas uzrunā mūsu labāko pusi, kas mudina mūs
atbalstīt sabiedrības locekļus vai sabiedrības, kas ir grūtībās, kas cieš, kurus par kaut ko tiek sodīti. Un mums ir, manuprāt, ir jāmeklē šie emocionālie ceļi, lai mēs atjaunotu mūsu sabiedrībās empātiju. Tātad atbilde uz šo te nogurumu ir empātija. Varbūt citi viedokļi. Manuprāt, ir pierādījumi par to, ka tikai Lavrovs par šo te naratīvu to uztur, bet beigu beigās tiešām cilvēki nogurst no ziņām, varbūt nevis nogurst no tā, ka ir jāatbalsta Ukraina. Kaut arī ir cilvēki, kuri varbūt negrib klausīties radio, televīziju vai raidierakstus katru dienu, kaut arī žurnālisti dara visu iespējami labāko, lai arī parādītu jaunumus no frontes. Daži cilvēki ir noguruši no ziņām. Tas nenozīmē, ka cilvēki vairs neatbalsta Ukrainu, vairs neziedo automašīnas un tā tālāk. Bet tam jau ir nozīme, un mums nevajadzētu šīs abas parādības sajaukt. Es pat neteiktu, varbūt, ka tas ir tāds nogurums, varbūt ir vienkārši tāds, tā iestājies tāds, bet svarīgi ir tas, ka mēs turpinām sniegt palīdzību Ukrainai. Ja mēs paraugāmies uz šiem skaitļiem, tad šķiet, ka viss ir kārtībā. Tas mums dod cerību, ka cilvēki ir noguruši no ziņām, bet nav noguruši no atbalstīšanas. Nē. Un, manuprāt, mums kā komunikatoriem, valdību komunikatoriem tiešām ir jāstrādā. Ja mēs redzam, ka parādās kaut kāda sarkana, tā kā iedegās sarkanās kaut kādas podziņas, tad mēs, protams, mobilizēsim sabiedrību, un mēs to izdarīsim, izmantojot emocijas, izmantojot citus līdzekļus. Bet es domāju, ka kopumā mums viss ir kārtībā, un tā ilgtermiņa skatījums, un mums ir jāsaprot arī, ka atbalsts Ukrainai būs nepieciešams ilgtermiņā. Mums varbūt būs jānoskrien pāris ultramaratoni, kamēr mēs nonāksim līdz finišam. Mums vajadzēs daudz pacietības un izturības, un otrkārt, Krievija arī turpmāk būs ļoti nozīmīgs tāds darbonis šajā jomā. Sankcijas un izolācija nav sakropļojušas tās dezinformācijas mašinēriju, viņi pat ir palielinājuši resursus. Pat ja viņus sakaus, ja to sakaus kaujas laukā, es domāju, ka šīs te hibrīdās stratēģijas tiks uzturētas un izmantos pret rietumu sabiedrotajiem potenciāli arī nākotnē. Tā kā mums visu laiku par to jādomā. Un treškārt, mums patiešām ir jāpaaugstena mūsu kapacitāte. Tas ir tiešām aicinājums, tā kā modinātājs zvans valstīm, kas vēl nav izveidojušas valdības struktūras, kas nav veidojušas doktrīnas un stratēģijas, kā to darīt, nav nodrošinājusi kapacitāti, lai varētu monitorēt un vērstos pret šādu te ietekmi informatīvajā sfērā. Un ja nav šie praktiskie līdzekļi iedot arī plašākai sabiedrībai, lai tā varētu iesaistīties. Un tāpat arī, lai iesaistītu privāto sektoru, akadēmiskās aprindas. Mums ir doktrīna, mums ir rīki. Ik viens pilsonis zina, kā atpazīt prokremliskus, bet pat ne tikai, bet arī šīs manipulatīvās metodas, kā varbūt vērsties pret tām. Es domāju, ka to var izmantot arī citur pasaulē. Paldies, Jurģi, jūs gribējāt kaut ko sacīt, vai? Manuprāt, tas, ko es varētu piebilst, ir tas, ka pirmais komunikācijas noteikums ir atkārtot. Un ja mēs paraugāmies uz tām sistēmām, kas ir Krievijai un ko Ukraina ļoti ātri un ļoti sarežģīti veido, domājot par ilgtermiņu, es domāju, ka šie spēlētāji būs un izplatīs savus metanaratīvus. Un visus šos naratīvus, ko mēs redzam un dzirdam ikdienas, tie visi ir vairāk vai mazāk vienādi. Nekas jau nav mainījies sākot no šī gadsimta sākuma. Šie naratīvi vienmēr ir par to, ka rietumi ir korumpēti, rietuma vērtības sairst, un mūsu draugi no Vašingtonas kontrolē pilnīgi visus Eiropas Savienībā un tā tālāk. Un vienīgi tad izmanto ilustrācijai dažādus stāstus, kurus globāli piemēro dažādām auditorijām, vai
arābu runājošām valstīm vai kādiem cilvēkiem Rietumu Balkānos vai vēl kaut kur citur. Es domāju, būtiskākais te būs saprast to, ka mazliet varbūt tā kā arī tajā aizsardzības tēriņos mums patiešām daudz jāiedzen tagad nokavētais, lai mēs aizsargātu savu informatīvo vidi. Mums jāstrādā pie starptautiskajām normām, mums arī jāveido labāka izpratne par situāciju, kas notiek un kādā veidā notiek šī manipulācija. Un pats svarīgākais, es domāju, ka mums vajag reaģēt, mums jārīkojas. Ne tikai jārunā šādos fórumos un par šo te problēmu atkal un atkal, bet mums jāraugās, kā mēs varam iznīcināt šo manipulāciju ķēdi. Jo te jau nav tikai narratīva, bet arī darbība. Un ja mēs saprotam, kāda ir šī darbība, kāda ir šī rīcība, kāda šī te atkārtotā rīcība, kā viņi izliekas par uzticamiem mēdījiem, kā viņi publicē viltojumus, kā ietekmē influencerus, lai nodotu šīs vēstījumus. Šo darbību, šo rīcību var apturēt, tur nav nekā maģiska, nekā. Bet mums ir tiešām jāveido savu kapacitāti. Es zinu, ka auditorijā ir jautājumi, tad pāriesim pie jautājumiem, lūdzu. Klaus Vitman, Potsdams Universitāte. Man šķiet, ka stratēģiskā komunikācija daudz kas vairāk par informāciju un dezinformāciju, un es domāju, ka mūsu stratēģiskai komunikācijai ir jābūt pēc iespējas proaktīvai, nevis vienkārši reaģēšanai uz Krievijas dezinformāciju, un ziņām ir jābūt vienkāršām un tādām, kas piesaista. Viena tāda bija Zelenska ieteikums pamest Krīmu, kamēr tilts vēl stāv uz vietas. Un Zelenskis ir kļuvis par brīvības seju, bet Putins personificē pilnīgi pretējo. Un jūs jautājums? Ko jūs, labi, jautājums tad ir, ko jūs par to domājat? Labi. Latvijas valdes locekle Kuznecova. Vai vēl joprojām ir vērts aizsniegt Krievijas iedzīvotājus? Un, ja jā, vai mums ir kādas kreatīvas idejas, kā to darīt? Lielisks jautājums. Mēs par to runājām iepriekš. Un mēs runājām, nepieskarties šim jautājumam, bet varbūt pavisam ātri komentāri. Jā, tas tiešām ir ļoti interesants un lielisks jautājums. Par strateģisko komunikāciju, protams, tā nav tikai komunikācija, darbība ir skaļākā komunikācija, un tas ir acīm redzam un skaidri, un tas ir kaut kas, kas mums visu laiku pietrūkst un kas ir jāatkārto. Otrais par Krieviju. Es nedomāju, ka ir īstermiņa atbilde vai brīnumainā sudraba lode. Es domāju, ka ir problēma ar Krievijas sabiedrības radikalizēšanu uz ļoti ilgstošu laika periodu. Kad mūsu izlūkošana publicēja pārtvērtās telefonu sarunas no kareivjiem, un viņi visu laiku atkārtoja Krievijas naratīvu, pavisam godīgi, es neredzu pat 10-15 gadu laikā cilvēki mainīs šīs domas. Bet, cerams, ka ar visu analītisko darbu, kad mēs raugāmies uz to, kādu naratīvu viņi izmanto, kādu taktiku viņi izmanto. Piemēram, stāsti par
to, ka viņi, piemēram, pasaka, ka Ukraiņi nogalinās kara gūstekņus un tad tūlīt pēc tam sāk paši to darīt. Viņi ir izveidojuši tādas tehnikas, par kurām pat nevarētu iedomāties. Mums, protams, ir jācīnās pret dezinformācijas kampaņām, bet darbs ar Krievijas sabiedrību, tas ir ļoti ilgtermiņa darbs. Jā, protams, skaidrs komunikācijas ir ļoti svarīgas. Kas attiecas uz Krievijas sabiedrības sasniegšanu, mēs, protams, izmēģinām visu iespējamo, lai sasniegtu auditoriju Krievijā, bet problēma ir tā, ka valstis, kas izmanto informācijas manipulāciju un dezinformāciju, noliedz saviem pilsoņiem, liedz šiem pilsoņiem izteikt jebkādus viedokļus, un viņi ļoti lielu darbu iegulda, lai bloķētu visu, lai bloķētu brīvu informācijas un ideju apriti. Bet ir interesanti, kā viņi izmanto citu valstu brīvību, vienlaicīgi savās valstīs, nodrošinot, ka vārda brīvība ir tikai noteikti uzskatu paudējiem. Jā, mums ir vēl jautājumi no auditorijas. Andris Gobiņš, Eiropas kustība Latvijā. Es vēlējos jautāt par formulējumu. Te mēs pat šajā konferencē mēs runājam par Ukrainas karu, varbūt, ka tas nav pareizais termins. Tāpat arī tiek pieminētas bijušās padomju republikas, arī šis termins vēl joprojām tiek izmantots par starptautiskajos ziņu kanālos. Un trešais ir palīdzība Ukrainai. Nē, tā ir palīdzība mums pašiem, sniedzot gan militāro aprīkojumu Ukrainai. Kā apturēt šo nepareizo formulējumu lietošanu? Ir jābūt kaut kādām stratēģijām, kā to darīt. Tātad, ko darīt ar šiem formulējumiem, kāpēc tie ir nepareizi? Tātad atkārtošana. Krievijas pilna apjoma karš Ukrainā. Mēs varam atrast citu sinonīmu, bet tā nav Ukrainas krīze, Ukrainas karš. Mēs, protams, esam to redzējuši pat ļoti ticamos rietumu mēdījos. Tātad atkārtot vēl šo ziņu. Vlada Domenko pārstāv Ukrainas pilsoniskās sabiedrības kustību Ukrainas uzvarai. Paldies, ka dalījāties ar pieredzi pret cīņu pret Krievijas propagandu. Es arī strādāju komunikāciju jomā, un manā skatījumā mums ir jāvērtē īstermiņa rezultāti. Un man kā ukrainietei īstermiņa rezultāts varētu būt, piemēram, oficiālais uzaicinājums piestāties NATO, Krievijas valsts aktīvu konfiskācija vai sankcijas pret Rosatom. Tāpēc mans jautājums, kādas īstermiņa uzvaras jūs sagaidāt pirms mums kopīgās lielās uzvaras? Tātad ne tikai informācijas frontē, bet kopumā. Man tagad ir tikai viens konsekvents elements, vairāku ieroču un visa veida ieročus Ukrainai. NATO, but it is not short term, unfortunately. Manā skatījumā ir pievienošanās NATO, bet tas nav īstermiņa. Īstermiņa ieroči un vēlreiz ieroči. Es esmu
optimists, neraugoties uz visām anekdotēm. Mana īstermiņa uzvara būtu vairāk koalīcijas dalībnieku, kas dalās ar informāciju un cīnās pret informācijas manipulācijām. Un es skatos, ka aizvien vairāk valstu pievienojas. Tātad tās ir valsts, kas šajā jomā nav bijušas aktīvas iepriekš, arī ar savienoto valstu atbalstu šiem starptautiskajiem centieniem. NATO un vispārējie līdzekļi, lai veicinātu mieru Eiropā, un to pašu mēs varētu darīt ar valstu koalīciju, lai cīnītos pret šādu dezinformāciju. Un es domāju, tā būtu saprātīga īstermiņa uzvara, ko mēs varētu būt tuvākā pusgada laikā. Jo lai tās valsts, kas necīnās par šo problēmu, būtu mazākumā. Es domāju, ka rekomendācijas, es domāju, ka ieroči varbūt arī ir pārvērtēti, bet jebkurā gadījumā komunikācijas ir ļoti svarīgas, un es domāju, ka vienotības saglabāšana gan Eiroatlantiskajā blokā, gan ārpus tā, un tā nav tikai īstermiņa uzvara, tā ir nepieciešamība, bet komunikācija ietvaros nevar ieročus sagādāt, jā, protams. Varbūt, ka man ir cits reģionālais skatījums attiecībā uz Krieviju, par ko jau vakar tika runāts par imperialismu. Krievija pēdējo 100 gadu laikā ir izmantojusi to pasaules skatījumu, ka jo vājāk esam mēs, jo spēcīgāk ir Krievija, un tāpēc viņi tik daudz ir iejaukšies visu citu darīšanās. Un raugoties no šī skatu punkta, ko mēs varētu darīt kopā ar Amerikas draugiem, mēs esam lielas eksporta varas, un mums vajadzētu palīdzēt reģionam un Ukrainai arī tos tajā skaitā pieņemt tos rīkus, kas mums ir, dalīties ar pieredzi, atbalstīt cik vien varam neatkarīgos mēdījus šajos reģionos, jo viņi būs ļoti svarīgi ilgtermiņā šajā informācijas karā, lai tajā uzvarētu. Jo, ko vien varam piedāvāt šodien, lai cīnītos pret informācijas manipulāciju, tas viss būs ļoti noderīgs. Paldies! Es zinu, ka, protams, ir vairāki jautājumu, bet, diemžēl, mums jau aptrūkstas laika. Un es esmu pārliecināta, ka jūs varat turpināt individuālas sarunas ārpus šīs skatuves, bet es gribu pateikties vēlreiz gan diskusijas dalībniekiem, gan auditorijai. Man personiski kā žurnālistei, kā cilvēkam, tā ir ļoti noderīga diskusija, jo mēs runājam ne tikai par turpmākiem apdraudējumiem, ko rada dezinformācija, Krievijas dezinformācija, bet mēs runājām arī par praktiskiem rīkiem un saskatījām arī cerību, kas noteikti nav slikti. Tāpēc paldies visiem!